No sākuma es iesāku ar gleznošanu. Nu, te ir viena vienīgā, kas uzglabājusies man no maniem jaunības laikiem. Man bija 16 gadu, kad es šito gleznoju. Tas ir skats pie lielvārdes. Vārds sakot, pretējais krasts lielvārdei. Tagad tas ir aplūdināts un vairs nav redzams. Vienīgais, kas man uzglabājies pārējie kara laikā ir pazuduši. Un tad arī no sākuma es biju dabaskatu meistardarbnīcā pie Purvīša mācījos. Un tad Mākslas akadēmijā, jā. Nu, un tad vienīgais, kas no tā laika man ir uzglabāsies, šīta skicīte. Un tas ir kaut kur Zaļinieku uzgleznots. Nu, tad vēlāk es pārgāju uz grafiku pēc kara. Nu, tas ir vienīgais, kas man ir pārpalicis, kad laikā visi pazudis. Nu, tas ir viss, ko es atpiktu. Es sāku zīmēt, vai tas jau pavisam agrā bērnībā bija. Mans tēvs man iedeva zīmuli rokā un tā, ziniet, es pie tā zīmuļa pieradu. Un nemaz nevar bez zīmuļa iztikt. Gandrīz katru dienu zīmēšu. Tā jau ir, vai nu zīmē, vai rakstu, un tā man tas dienīgs aiziet. Man vispirms jau bija tā, ka man vecmāmiņa stāstīja vai lasīja tas pasakas priekšā. Vai tēvs kādreiz. Nu, un kā jau visiem bērniem no sākuma pievilkt tie pasakas brīnumi. Nu, es domāju, ka no pasakām var ļoti daudz mācīties. Nu, tā tie brīnumi, kur ir tikai pasakā, kur nav dzīvē. Nu, tie jau viss bērns pievelk ļoti. Nu, patika tas, kad viss atdzīvojās. Un pasaka māca, kad vajag mīlēt visu apkārt, kas ir. Un būt saudzīgam, jo jau visi ir taču dzīvi, visi radījumi.
un viņiem sāp, kad ar pāri. Un es domāju, ka mūsu skarbajā laikmetā taisni to pasakai vajadzētu visvairāk mācīt. Man jau nekad nav garlaicīgi, jo vienmēr ir tie pasaka varoņi ap mani. Un es ar viņiem sarunājos tā kā ar dzīviem. Es sarunājos klusībā, savās domās. Faktiski ne jau tik daudz es viņus redzu, tos savus pasaka varoņus, bet es viņus jūtu sev apkārt. Un man viņi vienmēr pavada. Es biju viena pati saugu ģimenei, un man nebija rotaļbiedru tā. Bet tad es viņus izdomāju, vārdu sakot. Un iedomājos, kad visi priekšmeti ir dzīvi. Un ar viņiem sarunājos, un tie man bija tad tie galvenie rotaļbiedri. Nu, ziniet, piemēram, kaktus, jo mums viņi bija uz palodzēm, es vienmēr atceros jau no agras bērnības. Un man viņi pievilka to, ka viņi izskatās tādi ļoti cilvēcīgi. Pie tam katrs ir citādāks, katram ir citāda daba, katrs izskatās citādāks. Cits ir gluts, cits ir adatains. Cits ir tādiem dīvainiem izaugumiem sānos, kā rokas, it kā viņam būtu. Liekas, tikai vajadzētu vēl kājas un bišķi izkāpt no tā podiņa ārā un aiziet pasaulē. Es jau no agras bērnības vienmēr esmu iedomājusies, kad es būšu zīmētāju un vairāk it nekas. Un tas man vienmēr ir dzīvē pavadījis. Un man likās, ka zīmēšana ir tā vispasakainākā no visām mākslām. Tu paņem baltu papīru lapu un tu uz viņus uzzīmē, ko tik vien vēlies. Un tas man likās ļoti pasakaini, kamēr vēl nebija tā paškritika attīstījusies, ka likās, ka es varu visu ko uzzīmēt, ko es tik vēlos. Vai, kas tev groziņā? Kas man ir groziņā? Burkāni un vietas. Nu jā, tur dzīvo burtiņš buku. Vai tev cepure? Paldies tev, burtu meitiņ. Vai cik skaista cepure? Atradu gliemezi. Bez pasakām es neesmu neko rakstījis un es domāju, ka es lielajiem nemaz nevarētu neko uzrakstīt. Ziniet, vienkārši nevar tā patikt lielajiem rakstīt.
Kāpēc? Nu, to es nezinu. Tas ir atkarībā no rakstura. Citam patīk šis, citam atkal tas. Un tā man vistuvākās ir tās pasakas. Nu, man liekas, ka es esmu saglabājis sevī kaut ko tādu bērnišķīgu. Un tāpēc es pie tām pasakām turos. Bet, kas attiecās uz pasakām, tad man liekas, ka pasakas ir vajadzīgas nevienam bērnībā, bet arī katrā vecumā pasakas ir derīgas. Jo dzīve būtu gaušam pelēka, ja nebūtu kaut kas pasakājums. Nu, tā, piemēram, mums vajadzīgi ir lieldienu zaķi, kas nesolas. Mums vajadzīgs papardes zieds. Nu, un Ziemassvētku vecītis mums ir vajadzīgs. Un tas padara tu pelēko dzīvi tādu krāsainu. Man liekas, ka pasaka ir kaut kas atsevišķs, kaut kas sevišķs. Jo tur notiek tādi brīnumi, kas dzīvē parasti nenotiek. Nu, un dažkārt, kad ir tā ap sirdi tā bēdīgi, nu, tā kādreiz es varu paglābties pasakā. Ir bijuši tādi ļoti skaisti un neaizmirstam brīži. Un dažreiz dabā, teiksim, tāds tik skaists saulriets, ka kāds nekad vēl nav bijis. Liekas, ka tas ir kaut kas vienreizais un nebijis. Tas arī brīnums, jā. Un ir labi, ja var saglabāt bērna acis, kas visu redz tā kā pirmo reizi. Piemēram, katrs pavasars liekās vienreizējs un nekad vēl tāds nebijis. Katrs nākošais ir atkal citāds. No. Dabja visam pamatā ir, bet es jau to dabu pārveidoju citādu. Man jau tie kukaiņi tomēr ir citādāk nekā dabā. Tie ir pasaku kukaiņi. Nu, un šeit ir lielais slinkums. Ziniet, uznāk reizēm, jā. Kādreiz, kad kaut kas neizdodās, tad kādas dienas nometu pie malas, kamēr visi atkal prātā tā kā noregulējās. Un tā ir, jā, un tā, kas man ļoti patīk ar sēnes. Tās ar man liekas ļoti cilvēcīgas ar savām cepurēm. Vienmēr jau man gribējās, ka tā kāda pasaka es izlasīju, ja man lasīja priekšā. Man gribējās viņu papildināt. Nu, nu tad es tai pasakai zīmēju turpinājums parasti. Un tā tas man ir iegājies. Thank you.
sauši, slapji kā sažūši solis. Nav ko bēdāt. Izvadīsim saulītē, paušķetināsim, lai dziesmas un pasakas atkal ritinātos visiem par prieku. Bija tā, ka es vasarā skraidīju pa pļauņiem kukaiņu šķēru. Nesmājās, ielika kādā burciņā, tad viņi svēroja un arī zīmēja vienam. Nu tā, ar tiem kukaiņiem bija, tā es viņus iepazinu. Cits pasaktēls ir tuvāks, cits nav tā. Nu, viss tuvāks laikam tomēr ir Zīļuks. Jo tas man ir tāds visdarbīgākais. Viņš ir samācies daudz valodas, lai arī citi bērni citās zemēs iepazītos ar viņu. Un nu, pie viņas bieži atkal atgriežos. Visi man pasaka tēli saknājās kaut kur manā bērnībā. Un tā arī Zīļuks no tā laika, kad es atceros, kad ar kādu prieku es lasīšu Zīles rudiņos. Un tik cilvēcisks man viņš likās. Viņām bija cepurītes galvā. Nu, un vajadzēja tikai pielikt tās kājiņas. Un tad jau viņš varēja aiziet pasaulē. Bet redzēt, pagāja ilgi gadi, kamēr man tas Zīļuks radās. Tāds, kādu viņi tagad bērni redz. Ar cepurīti savu galvā un ar rotķelēm un ar malu tupelītiem kājās. Nu, Zīļuks ir laikam manī iedzimies visvairāk no visiem maniem pasaktēliem. Tā, piemēram, viņš ir nokļūs arī Japānā. Nu, Japānā iznāca grāmatiņa par Zīļuku. Un tur, tā kā viņiem tie hieroglīfi rakstu zīmes ir tāds ļoti liels, tad redzēt, šitā grāmatiņa tāda bieza iznākusi ir. Nu, un citreiz ir rakstīts horizontāli, un citreiz viņi raksta arī vertikāli, vertikālās līnijās. Nu, un tā. Zīmēšana vienmēr bērnībā bija man mīļākā nodarbošanās. Un es vienmēr centos visu uzzīmēt, teiksim, kad bija izlasīt kādu skaistu pasaku, tad man bija žēl, ka tā pasaka beidzās. Es negribēju to pieļaut. Un tad es zīmēju tālāk, kas ar to pasakas varoni varētu notikt. Agrā bērnībā, kas mani pavedināja uz zīmēšanu, tas bija mans tētis. Jo viņam glezniecība un krāsas bija sirdslieta, bet tā dzīve iegrozījās tā, ka viņš netika pie tām krāsām un pie zīmēšanas. Nu, un tā ar viņa tas ilgotais sapnis nepiepildījās. Bet vēlāk viņš šo sapņu piepildījumu gribēja redzēt manī. Nu, Mirne, nu kā tad, nu redzi, nu tu tik iekšā, jā, nu nāc, nu nāc, nu nāc, nu nāc, nu nāc, opā. Nu. Nu tā, nu labi. No medībām atgriežusies, ko? Jo, labi, kaķene. Ziniet, te ir mazdēlam uzdāvināja šito grāmatu par dinozauriem. Un viņam priesmīgi patīk tie dinozauri. Un tagad, ziniet, viņam ir tur smilškas, kur spēlēties. Jā, bet viņš nespēlējās tur, viņš rokās uz tā iebraucamā ceļa.
Un es viņam saku, tur nevar, tur jābrauc ir, un ko tu tur tāds bedrs roc? Nē, viņš tur meklē dinozaurus. Jā. Nu, redziet, te ir man tas ordenis. Tāds. Un tas, ziniet, ir mana tēva. Un šis te ir mans. Viņa nebija dzīvojumā māja. Un mums jau kā atmiņa palikusi no tiem laikiem palikuši šitās plāksnītes, kas bija uz durvīm. Te, piemēram, priekšnieks bija. Nu, tad te bija aparatūra zāle. Un uz citām durvīm bija laboratorija. Un nu tās mums palikušas atmiņas no tās radiostacijas. Nu tas ir. Jā, te vēl viena skicīte ir Zviedrijā. Glaznot. Tur pie tā ezera mēs dzīvojām kādreiz, vienu vasaru pavadījām. Kas ir laime, kad es esmu laimīga, tad, kad man kāda dzīve ir vislabi izdevies, kāda ilustrācija. Jeb, kad es esmu pabeigusi kādu pasaku, un līdz beigām tā laimīga, nu, tad es esmu vispriecīgākā, vislaimīgākā. Nāk lietas, ja? Pamatīgas lietas nāk. Redzēt, kā sudmaliņas atgriežās smuki.